Sals, kas janvārī knieba degunā, tagad jūtams maciņā. Apkuras rēķinu pieaugumu īpaši izjūt iedzīvotāji, kuru mitekļi nav ne renovēti, ne siltināti, un tādu ir vairums. Lai gan Rīgā vidējā gaisa temperatūra janvārī bija tikai par 2,4 grādiem zemāka nekā decembrī, rēķinu starpība ir ievērojama. Piemēram, te starpība starp janvāra un februāra rēķinu ir 51 eiro par nepilnu 50 kvadrātmetru dzīvokli nesiltinātā ķieģeļu ēkā. Līdzīgi arī citviet. 52 eiro starpība starp janvāra un februāra rēķinu par 58 kvadrātmetru dzīvokli paneļu mājā. Arī vairums Latvijas televīzijas sastapto iedzīvotāji apstiprina, ka izjūta apkuras izmaksu pieaugumu. Andris stāsta, ka viņa rēķins ir par nepilnu 50 kvadrātmetru dzīvokli. Protams, tie rēķini vispār, ja kādreiz bija tur 200 apmēram eiro, tad teiksim tagad, tikko es saņēmu rēķinu 402 eiro. Jā. Ar komunālajiem maksājumiem? Tas ir, jā, tas ir bez elektrības, protams, bez gāzes. Jā. Tas pieaugums ir nesamērīgs, uzskatu. Jo algi jau nepieauga. Vieni 20 eiro vairāk bija, jā. Man 60 kaut cik vienistavs dzīvoklīts un vienu pati dzīvoju un pēkšņi tāds rēķins. Nu neko. Samaksāt vēl varu no pensijas. Pirkšu akcijas preces, pensionāram jau laiks aiziet uz vienu veikalu nopirkt to pa akciju, aiziet uz otru veikalu no to nopirkt pa lēto, nocenot to maizīti. Par kaut kādiem 40 eiro apmēram. Vairāk tagad jāmaksā? Jā, jā. Aptuveni. Stipri jāpiedomā tur pie saviem izdevumiem ir dienas. Meitei bija, es jums pateikšu, kaut kur pa nepilniem 30 eiro vairāk kopējā rēķinā. Tie pārējie izdevumi jau neko nemainās, vai ne? Tātad tā ir apkure. Man ir divas jaukas meitas, kas man palīdz dzīvot. Man viss ir aprēķināts, saskaitīts un viss esmu dzīves priecīgi. Galvenais, ka bija silts, vot tas bija galvenais. Kad neskatoties uz to augstumu, kad ļoti labi kurināja. Lai gan apkuras rēķini auguši gandrīz visiem, daži norāda, ka pieaugums ir pavisam nebūtisks. Par februāri nav, par janvāri saņēmu. Nu, maz, nezinu, tāds pats gandrīz. Lielāks nedaudz, bet nepārāk. Cik tas ir nedaudz naudas izteiks? 12 eiro tas ir. Rīgas namu pārvaldnieks, kura pārziņāja vairāki tūkstoši namu, norāda, ka rēķinu ietekmē ēkai piegādātais siltuma apjoms, un tas var būt atšķirīgs pat divām vienādām ēkām. To var ietekmēt nevien mājas tehniskais stāvoklis, bet pat vēdināšanas paradumi. Viens faktors ir apkuras cena, otrs faktors ir ārgaisa temperatūra, un nākamie faktori, kas ir papildus faktori, ir tas, kā māja šo te lieto, piemēram, kādā veidā tiek vēdināts stelpas. Tāpat jāņem vērā, ka joprojām liela daļa iedzīvotāju mīt nerenovētās un nesiltinātās mājās ar novecojušām apkuras iekārtām, kas ietekmē cenu par siltumu. Piemēram, no Rīgas namu pārvaldnieka pārziņā esošajām ēkām tikai 60 ir renovētas, bet vairāk nekā 3000 nerenovētu. Renovētajās apkuras izmaksas uz kvadrātmetru ir aptuveni divreiz zemākas. Zandozo Baloda Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.